Katrs, protams, turas pie savas pārliecības, kas tad silda vislabāk. Kāds domā, ka nekas labāks par 100% aitas vilnas zeķi nav izdomāts. Cits uzticis modernākiem materiāliem, kas pielāgojas ķermeņa temperatūrai un nelaiž cauri vēju. Un starp citu ar būvmateriāliem ir līdzīgi, tie tiek izstrādāti ņemot vērā to, kur tie tiks izmantoti. Ja, piemēram, tiem jāiztur barks sals, tad, protams, ir citas īpašības, bet, ja tie paredzēti iekšu telpām, tad ir citas īpašības. Un ņemot vērā šo patiesību, jāsaka, ka pamatots ir mūsu skatītāja jautājums, vai iekšu telpas flīzēm un arī koku materiāliem nekaitē fakts, ka viņi atrodas zem klājas debes. Un tas, ka tā notiek, daudzi var pārliecināties, braucot garām būvmateriālu veikaliem un redzot, ka liela daļa preču tiešām stāv laukā ārā, dažkārt pat zem sniega. Uzdot nērtos jautājumus dodas Artis Kamals. Ziemā, lai nesaslimtu mēs cilvēki, apģērbamies silti, valkam cimdas, šāles, cepures. Kāds ceturtās studijas skatītājs vaicā, vai līdzīgi nevajadzētu apģērbt arī būvmateriālus, kas stāv pie būvmateriālu veikaliem, neapsakti. Jaunais gads atnācis ar bargu salu un skatītājs ievērs interesēs, vai tas nekaitē būvmateriāliem. Kādā būvmateriālu veiklā gribēja iegādāties flīzes virtuvē? Plauktā nepieciešamā skaita nebija, tāpēc pārdevējs atnesa paku no āra teritorijas. Flīzes acīm redzot bija stāvējušas salā, iepakojums vēl ar sniegu stā. Man rodas jautājums, vai šādi uzglabāti būvmateriāli, kas nav paredzēti āra apderei, nevar zaudēt savas īpašības. Jautājums pamatots, jo būvmateriāli veikali pat necenš slēpt, ka daļa materiāla izvieto ārpus iekštalpām. Ja ir keģeļi, sienas bloki vai citi materiāli, nav nekādas problēmas to glābat ārpus. Nu, galvenais nosacījums, lai tie būtu zem nojumes, ja, kāds, lai nu, nebūtu zem sniega. Ja ir iepakojumi, teiksim, plevīti, ja, nu, polietilēna, nav arī problēma zem sniega nebūs. Nekāda iedarbības no negatīvas temperatūras. Jo vissliktākā iedarbība, protams, mitrums, kopā ar negatīvu temperatūru, nu, tad var drusim bojot materiālu un attiecīgi pēc tam to nevar izmantot būvniecībā. Ir mums bieži vien ir tāds iespaids, jā, ja ir kaut kāda ļoti liela negatīva temperatūra, kad viņš, teiksim, ļoti pasliktinās šīs materiāla īpašības. Tad jāsaka, svarīgākais ir nevis šī absolūtā temperatūra negatīvā, jā, bet taisni šie cikli, cik reizes mums, teiksim, konkrēts materiāls iztur šīs sasaldēšanas un atlaidināšanas procesu, jā, jo viņi vairāk, jo materiālam tas ir negatīvi. Bet kā ar flīzēm, vai piedzīvojot temperatūras izmaiņas, tās nezaudē kvalitāti? Es nevienreiz to nedzirdēju tādu gadījumu, ka flīzes bija bojota veikala negatīvas temperatūras iedarbības dēļ. Ja? Pirmo reizi tāds jautājums, jo nu, parasti tas ir tomēr akmenmāsa, ja? Un viņa diezgan izturīga. Pie tā tie sasalšanas atkušanas cikli, var ietekmēt tikai kopā ar nopietnu mitrumu. Ja mitruma nav tikai sasalšanas atkušanas, arī nekādas problēmas nebūs. Tas nozīmē, ja tas glabātas zem nojumes, tas izturas vēl ilgu laiku. Pārtikas veikalos kontrolējošie dienesti regulāri veic pārbaudes, lai produkti tiek uzglabāti atbilstoši nosacījumiem. Līdzīgas pārbaudes arī būvmateriālu veikalos. Tad, kad mēs kontrolējam būvmateriālu tirdzniecības vietas, mēs arī vienmēr kontrolējam, pie kādiem apstākļiem viņi tiek uzglabāti. Proti, vai tiek ievēroti ražotāju nosacījumi, jo šie neatbilstoši uzglabāšanas nosacījumi var ietekmēt arī būvestrādājuma eksploatācijas īpašības. Pērn tāds veids apmēram 400 pārbaudes, konstatēts tikai viens pārkāpums. Tāpēc rodas jautājums, kāpēc visi būvniecības veikali, kurus uzrunājām intervijā par šo tēmu, runāt nevēlējās. Tāpēc arī varbūt atbildi netika saņemt no veikaliem, kad nu, veikals ir veikals un ražošanas tas ir viņu darbas atmosfēra. Ne visur var nodrošināt tādas apstākļas, kādas ir noteicis ražotājs, ja, jo materiāla klāsts parasti ir ļoti liels, bet nu, teikt pārmest, ka viņi teiksim, apzināti kaut ko neievēro, nu, mūsu praksē tādu gadījumu nav bijuši. Ziemas spelgonis vairumam būvmateriāli tomēr tik ļoti nekaitē, kā varētu šķist no malas, un atšķirībā no cilvēkiem, ziemā tiem papildu siltumu īsti nemaz nevajag.